Sveicināti laiks raidījumam skats no Ventspils notikumu cilvēku viedokļa studijā Anna Gēgere. Komunālie dienesti ir apkopojuši informāciju, novērtējot pagājušās nedēļas nogalē Latvijā trakojošās viesuļvētras radītās sekas. Secinājums. Ventspilī salīdzinot ar citām Latvijas pilsētām situācija nav dramatiska. Lielākie bojājumi ir radušies lietusgāžu dēļ. Tika konstatēts, ka viens no pieslēgumiem, lietusūdens kanalizācijas pieslēgumiem, vidu upītē bija aizsērējis ar lapām un tā rezultātā tas tika attīrīts un tad arī tas ūdens aizgāja ātrāk projām, bet nekādi zaudējumi, būtiski zaudējumi nav konstatēti. Nolausti pāris koku pansionāts Selgas rajonā. Ūdens ir ieplūdis Pļavas ielas skolas, pirmās pamatskolas pagrabā, jā, bet nu, tur, laikam, tas ūdens vienkārši bija par daudz, un tā lietusūdens arī, teiksim, pārbūvētā sistēma nespēja uzreiz to visu, teiksim, novadīt, jā, un nedaudz arī ūdens bija ieplūdis Livonijas ordeņa pilī, augšējā, nu, faktiski stiklotajā pārsegumā, kas ir virs pagalma, tur, acīm redzot, bija parādījušās sūces, un viena glēzna ir bojāta, nu, diemžēl tāds ir tas konkrētais atlikums, arī neliels defekts tika konstatēts jaunizbūvētajā ēkā pie jūras brīvdabas muzejā, bet tas ir labi, ka tas tika saulēcīgi. Tur komunālā pārvalde, protams, veiks arī vajadzīgos vēl papildus darbus, lai nekas tāds tur neatkārtotos, jo, kā mēs to saprotam, ir vairāk gadu garantija no tā būvniecības uzņēmuma, kas veica šeit darbus. Ventspilī pēdējo reizi plūdi lielo nokrišņu dēļ ir bijuši pirms 15 gadiem. Pirms 5 gadiem Ventspils ieguva savu koncertzāli, kuru joprojām daudzi mākslinieki uzskata par vienu no labākajām zālēm Eiropā. Koncertzāles svinības norisinājās visu sezonu, bet pagājušajā nedēļā notika jubilejas kulminācija vairāk sižetā. Gatavošanās jubilejas koncertam sākās jau pagājušajā gadā, kad Guntis Cimiņš kļuva par koncertzāles Latviju māksliniecisko vadītāju. Viņš teica, šis amats esot bijis liels izaicinājums, bet tas viņu esot arī iedvesmojis. Guntis atzīmēja, ka esot pamanījis likteņa zīmes brīžos, kad izskanēja dažādi viedokļi par koncerta programmu. Katram skaņdarb ir savs stāsts. Pirmais, kas pie mums atnāca, bija Okeāna balss, kas skaņdarbs, kas rakstīts Ivetai Apkalnai. Tad savukārt bija otra kulminācija Debes Litāni, un tā pamazām veidojas tā programma pilnīgi maģiska. Koncertzālē Latvija atrodas vairāki unikāli instrumenti. Īpaša vieta ir manuālajām akustiskajām koncertērģelēm. Koncert ērģeles veido aptuveni 3500 dažāda garuma un diametra stabules, kuras izvietotas trijos stāvos. Daļu no konstrukcijas, plēšas un centrālo daļu izgatavojas ērģeļu būves speciālists no Ugāles. Kad koncertzāles veidotāji nolēma, ka koncertzālē nepieciešamas ērģeles, viņa sāka meklēt zinošu ērģelnieku. Ērģelniece Iveta Apkalna sadarbojās ar ērģeļu būvētājiem, kļuva arī par ērģeļu krustmāti. Tas ir liels pagodinājums, ļoti patīkams, bet arī ļoti, ļoti liels pienākums. Iedomāto ērģeļu skanējumu izstāstīt ērģeļu būvētājam un arī kopā ar viņu to plānot. Un tas izklausās varbūt ļoti skaists un tāds vienkāršs uzdevums, bet patiesībā ir ļoti, ļoti sarežģīts. Jo viena lieta ir tīri tehniskā daļa un tehniskā puse, kad ērģeļus būvē, bet otra ir šī varbūt mūziķa dvēsele, un kas bija tiešām arī šī gadījumā tiem, kas būvē, ļoti nepieciešama un svarīga. Un man tas bija liels gods. To arī veikt. Man šķiet, ka šai vietai, pilsētai, kas ir tik skaista, omulīga, te pat pie jūras, un es mīlu jūru, un es pati nāku no mazas pilsētas, no Rēzeknes, pilnīgi otrā, austrumu krastā, šai pilsētai arī šis instruments ļoti, ļoti labi piestāv. Jo viņš patiešām, viņš ar savu raksturu, ar savu tādu vijīgumu arī savos toņos, savās balsīs, varbūt pat nedaudz atspoguļo, ūdens vizuļošanu un arī ūdens viļņus.
Otrais unikālais koncertzāles Latvijas instruments – visaugstākās vertikālās klavieres pasaulē, kuras izgatavoja latviešu izcelsmes klavierbūves meistara Dāvida Kļaviņa uzņēmumā. Klavieres ir 4,7 metrus augstas, un lai tās spēlētu, nepieciešams kāpt no balkona pa trepēm. Pianists Reinis Zariņš, atbraucot uz Ventspili koncertēt, vienmēr ir izmantojis iespēju spēlēt šo instrumentu sev. Viņš piebilst, ka spēlējot pirmoreiz šīs klavieres rodas neparastas izjūtas, jo stīgas atrodas zem izpildītāja. Jubilejas koncertā Reinis Zariņš izpildīja Johann Sebastiana Bacha un Breda Meldau skaņdarbus. Es dzirdu pretējo no tā, ko dzird zālē. Tas ir sarežģīti priekš mūziķi, bet es domāju, laiku spēlējot vairāk kārtīgi pie tā var pierast, var izdomāt, var saprast, kā tas strādā un tad attiecīgi arī tādā veidā spēlēt. Bet tas ir ļoti, ļoti neparasts instruments un neko tam līdzīgu, godīgi sakot, es vispār nekur nezinu. Pianists atzīmēja, ka katru reizi, ieejot koncertzālē, viņš izjūt īpašu siltumu un vēlmi radīt. Ne tikai ļoti skaista zāle, bet silta zāle, tā es viņu sajūtu. Tā nav fizisks siltums, tas ir kaut kāda tāda iekšēja sajūta šeit vienmēr, kas mudina radīt un meklēt skaistumu. Es nezinu, no kā tas nāk, vai tas nāk no tā estētiski skaistā interjēra, kas ir zālē, vai viss kopā droši vien. Un tas, kas ir pieejams zālē, šie instrumenti, klasiskais flīģēls, ir vienkārši brīnišķīgs. Es to liktu vienā no pirmām vietām Latvijā. Vienmēr esmu laimīgs atgriezties pie tā. Koncertzāles vadība uzskata, ka 5 gadu laikā ir bijuši gan grūti brīži, gan priecīgi momenti. Gandrīz uzreiz pēc atklāšanas sākās pandēmija, kad kultūras pasākumi nenotika. Sigita Migoļa uzskata, ka, pateicoties grūtībām, koncertzāles kolektīvs ir kļuvis stiprāks, un tai noteikti nu jau ir stāvi patstāvīgie skatītāji. Tāpat viņa domā, ka unikālie instrumenti nebūtu nav viss, ar ko var lepoties koncertzāle Latvija. Viss lielākais gandarījums man ir par kolektīvu, par to darbu, ko viņi nesautīgi iegulda, jo nevienmēr tas ir novērtējams, šis ilgās pavadītās stundas darbā. Tāpat tās arī negulētās naktis domājot par kādu projektu, jo tas nav vienkārši. Lai taptu grandios koncerts, pie tā ir jāstrādā ļoti, ļoti ilgi. Mēs ļoti, ļoti lepojamies ar akustiku, jo jūs šodien to burvīgi dzirdējāt, kā skan koris, kā skan ērģeles, kā skan Steinways, kā skan Liepājas simfoniskais orķestris. Un mēs vispār lepojamies par savu māju kopumā. Jubilejas koncerta pasākuma kulminācija bija Ērika Ešenvalda skaņdarbs Debes Litānija, kuru izpildīja visi koncerta dalībnieki. Ērģelniece Iveta Apkalna, Sliepājas simfoniskais orķestris, Latvijas radio koris, pianists Reinis Zariņš, sieviešu koris Venda un koris Ventspils diriģents Sigvards Kļava. Īpašā jubilejas vakara noslēgumā Brīvdabas estrādes amfiteātrī ik viens interesents varēja baudīt vasaras koncertu, kurā uzstājās soliste Ance Jankovska un Ventspils Big Benda mūziķi Renāra Lāča vadībā. Turpinājumā sporta ziņas. Ventspils BMX freestyle riteņbraucējs Ernests Zēbolds parādīja šobrīd augstāko sasniegumu savā sportiskajā karjerā un olimpiādē Parīzē ieguvis 8. vietu. Labākais rezultāts bija 2. braucienā iegūstot 87,14 punktus. Olimpiskā čempiona titulu ieguva José Torres Hills, kurš iegūst 94,82 punktus. Pirmajā sacensību dienā Ernests kvalificējās un iekļuva finālā. Pirmajā braucienā ieguva 84,60 balles. Finālā sportistam izdevās uzlabot savu rezultātu, parādot šī brīža augstākos rezultātu un iegūstot 8. vietu. BMX freestyles tā ir jauna sporta disciplīna, kura olimpisko spēļu programmā iekļaut tikai 2. reizi. Ventspilnieks Ernests Zēbolds ir pirmais Latvijas sportists, kurš cīnījās par medaļām šajā sporta veidā. Arī pašam sportistam šī ir pirmā olimpiāde.
Latvijas 3x3 basketbola izlase Zigmārs Raimo, Francis Lācis, Nauris Miezis un Ventspilnieks Kārlis Lasmanis izcīnīja trešo uzvaru šajās olimpiskajās spēlēs Parīzē, uzvarot Ķīnas komandu ar rezultātu 22-8. Spēle ilga 6 minūtes un 53 sekundes. Nākošā spēle notiks jau šonakt 5 minūtes pēc pusnakts. Latvija sacensīsies ar ASV komandu. Ceturtdien Ventspils olimpiskā centra ledus halas stāvlaukumā pulcējās ievērojami liels cilvēku skaits, lai sagaidītu ventspilnieki Uvi Bilinski ar hokejā visnozīmīgāko balvu Stanley Kausu, kuru viņš ar komandu Floridas Panthers izcīnīja jūnijā. Unikāls skatījums šodien Ventspilī. Mums ir atkal leģenda dzimis Uvis Bilinskis. Sagaidīt un apsēkt Uvi bija ieradušies arī viņa ģimene, pirmais treneris, Ventspils domas priekšsēdētājs Jānis Vītoliņš, viņa vietnieki un deputāts Aivars Lembergs. Var tajā laika iedomāties vispār, kā jūsu dēls kādreiz atbrauks ar Stanley Kausu? Protams, ka nē, tas visu laiku tāds, visu dzīvi tas humors iet līdz, bet nu jā, bet nu redz, ka tomēr kaut kas piepildās arī. Viņam vienmēr hokejs ir bijis tas galvenais, jā. Tas, kas viņam arī patīk. Ko viņš ir arī domājis, ka viņš varētu būt arī profesionāls sportists. Jā. Tas bija tikai hokejs pagaidām. Klātesošie hokeja līdzjutēji, jaunie hokeja spēlētāji, bērni, kuri iedvesmas lepnumu un nepacietības pilni gaidīja savu kārtu, lai satiktu Uvi Bilinski, paspiestu viņam roku un nofotografētos ar viņu kopā pie Stanley Kausa. Kāpēc tu ieradies šo pasākumu? Es, jo Stanley Kausa viens no maniem sapņiem. Jo Ulfs Jānis Bilinskis ir viens no labākajiem Ventspils spēlētājiem hokeja. Jā, es lepojos par visu hokeju. Hokejs ir labs. Ļoti patīk sports, man patīk, tāpēc arī rīt es garotos. Jūs sakojāt līdz spēlēm? Noteikti. Pagrot gājumu novadniekām, bet labi, ka tā septītā spēle, 4-3, uzvarā. Uvim Bilinskim šī bija debija sezona NHL, tāpēc Stanley Kausa izcīņas laikā viņš laukumā nespēlēja, taču bija tuvākajā rezervē. Uvis ir trešais latvietis, kurš ar savu komandu ir izcīnījis Stanley Kausu, un otrais, kurš to atved uz Latviju, bet pirmais, kurš to atved tieši uz Ventspili, savu dzimto pilsētu. Vēl atbrauc mājās ar Stanley Kausu. Tas šodien nevis, es nims atvedos, tiksimies rīt pusēšos vakarā kanālā RTV.